Nedēļas sākumā uzzinājām, ka skaļas kaislības ir radījusi disciplināru lietu pret Rīgas domes satiksmes departamenta amatpersonām. Un tā beigusies bez rezultāta, jo amatpersonas atjaunotas darbā. Tikmēr politiskās kaislības domēs ir augstu vilni. Pilsēta palikusi bez mēra un bijušajiem koalīcijas partneriem ir atšķirīgs redzējums, kuram tad šis amats pienāktos. Kā uz šī fona notiek praktiskie darbi, kas galvaspilsētā prasa neatliekumu risinājumu. Pie mums šorīt studijā Rīgas pilsētas izpildu direktors Jānis Lange. Labrīt. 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 Kā jums pašam patīk Rīga šobrīd? Tā gribēju pavaicāt. Es saprotu, šis ir tāds atvērtais jautājums. Protams, vasara, labs laiks. Un, protams, man liekas, ir burvīgi atrasties Rīgā. Un to arī apliecina daudz ārzemnieki, kas šobrīd un tūristi arī atrodas Rīgā. Jo, es domāju, vairāk velkot sazobē to jūsu profesionālo darbības jomu, droši vien, ka laiku un vasaru jūs ietekmēt kā tādu nevarat. Bet to, kas attiec uz infrastruktūru un tam Rīgas saimnieciskajām sfērām gan. Kā ir ar to, nu, teiksim tā, subjektīvi, objektīvi, vērtējot par brauktuvi, ietvju stāvokli un par kopainu, koptēlu? Nē, nu jāsaka, ka jūlijs varbūt ir bijis turbulentāks, nekā mēs bijām plānojuši Rīgas pilsētā. Un to mēs redzam arī, nu, ņemot vērā visus šos notikumus, kas ir notikuši Rīgas pilsētas politiskajā vadībā un arī šī disciplināra lieta, kas tika izmeklēta un arī viņas rezultāti. Protams, ka tas ietekmē visus domas darbiniekus un šis klimats varbūt tās nav tas labākais šajā brīdī un ir izveidojusies tāda zināma nenoteiktība un tādēļ mēs vēlamies, lai šī nenoteiktība pēc iespējas ātrāk beigtos un būtu skaidrs, kā tad domas deputāti tālāk strādās, kāda būs politiskā vadība, kā viņi vienosies savā starpā, lai izpildvara var sekmīgi turpināt strādāt. Ko traucē izpildvarai tā nenoteiktība? Vai tas ir tikai emocionāls diskomforts vai reāli neiet uz priekšu kaut kāds lietas, kuram būtu? Protams, ka politiskā vadība ietekmē virzienu, kādā ir jāstrādā Rīgas pašvaldībā, un viņi arī nosaka to virzienu ar saviem lēmumiem. Vasara varbūt tās nav tas aktīvākais laiks no lēmumu pieņemšanas viedokļu ir atvaļinājuma laiks, un mēs zinājām jūlijā, kad ir paredzēts domas sēdes un kad augustā ir paredzēts domas sēdes, bet jebkurā gadījumā, nu, šī nenoteiktība, mēs nezinām, kas notiks tālāk, kādā veidā notiks tālāk, tāpēc mēs esam interesēti, lai vēlreiz, lai lēmēji varbūt, nu, spējīgi pieņemt lēmumus. Langskungs, pēdējā laika šī skaļā lieta par satiksmes departamenta iespējamiem pārkāpumiem un disciplināru lietu. Es saprotu, ka jūs nevarat vērtēt šīs komisijas secinājumus, bet vai šī izmeklēšana būtu veikusies citādi, ja jūs to būtu turpinājis vadīt? Jāsaprot, ka atbilstoši darba likumdošanai šādai izmeklēšanai faktiski liek konstatēt, kas ir disciplināli atbildīgs par šo lietu, ir mēnesis. Un nomainot faktiski pēc puses laika, nomainot izmeklētāju, skaidrs, ka jaunai izmeklēšanas komisijai atkal jāpazīstas lietas materiāliem, jāizprot šī lieta un jāspēj pieņemt lēmumus. Un, diemžēl, jebkuram izmeklētājam, kurš tiek iemests tā kā no jauna un trūkst laika, lai ar to iepazītos, nu, diemžēl, uz kvalitīvu rezultātu cerēt, nu, manuprāt, nav iespējams. Bet jūs būtu, jums secinājumi citi? Es domāju, ka jebkurš izmeklētājs, kurš būtu nostrādājis visu šo noteikto laiku, būtu nonācis līdz citiem secinājumiem. Mēs varam? Iespējams kādiem? Jā. Nu, es domāju, ka būtu konstatēti šie pārkāpumi un būtu arī noteikti disciplināra atbildība par šo pārkāpumu, tātad pieļaušanu. Mēs varam secināt līdz ar to, ka šādas komisijas izveide pusceļā, kā jūs sakāt, nu, burtiski iztraucē secīgu padziļinātu un kvalificētu izpēti, kas bija aizsākt. Nu, lēmēji var pieņemt lēmumus un iejaukties tajā, ko dara izpildvara. Šajā gadījumā tas tika izdarīts un tas, lai paliek tad, nu, domas deputātu ziņā. Skaidrs vēlreiz var teikt, ka jebkurš izmeklētājs, kurš būtu nostrādājis iespējams visu laiku, viņam būtu bijis laika iepazīties ar visiem lietas materiāliem, izprast, pieprasīt papildus informāciju, ja tāda būtu nepieciešama. Es esmu pārliecināts, ka rezultāts tas būtu bijis cits. Bet kas tas viss bija jūs ieskatā vispār saimniecisks strīds tiešām par tiem asfalta slāņiem, par neefektīvu izmantošanu, vispār tur vai viens vai septiņi vai cik miljoni, vai tas bija jau no paša sākta gala politisku valdziņu instruments? Es nevaru runāt par politiskiem valdziņiem, kā jūs to sakat. Es varu runāt tikai par faktiem. Es varu runāt par šiem pārnatumiem arī, kas tika, vai pārkāpumiem, kas tika konstatēti par to, ka netika piemērota saimnieciski izdevīgākais risinājums, jeb, nu, rīdziniekiem, nodokļu maksātājiem lētākais asfaltēšanas izcenojums. Tieši tāpatās par to, ka nav bijusi kontrolas sistēma, un tieši tā padās, ka ir pielietot izcenojumi vien līguma ietvaros, kas ir dārgāki atsevišķās vietās nekā, nu, faktiski līgums to nosaka. Un šie arī bija šie trīs pārkāpumi, kas faktiski arī tika konstatēti un par kuriem tālāk jau bija jāizskata, vai ir piemēram disciplināra atbildība vai nav.
Vai jūs varētu vērsties kādās tiesības sargājušās iestādēs? Jā, mēs jau esam vērsušies, gan korupcijas novēršanas apkarošanas birojas mums ir pieprasījis informāciju, un arī mēs esam snieguši visu mūsu rīcībā esošo informāciju. Kā ar šiem draudiem, vismaz kā deputāts Mārtiņš Kosovičs rīt panorāmā šeit pie mums minēja, ka pārmetot Vilniņu Ķirsim un Olafam Pulkam spiedienu izdarīšanu uz izpildu direktoru, vai jūs to arī šādi traktējat, esat uztvērst kā draudus un par tiem arī varbūt vērsties iestādē? Nē, es to nevaru apstiprināt, es to uzskatu vairāk, ka tās ir varbūt tās emocijas un es to uzskatu par tādu cilvēcisku reakciju, varbūt tās es nevaru apstiprināt, ka man būtu kāds draudējis, nē. Langs kungs, kā šobrīd turpinās darbs Rīgas domā? Darbs turpinās, vasara ir aktīvs periods, jūs jau paši arī sākumā minējāt no ceļu ielu remonta viedokļa. Jūs redzat gan ģenerāļa Radziņa krastmalu, Brasa tilts, Austrum maģistrāli, daudzās vietās notiek asfaltēšanas darbi, grants segumos notiek darbi skolas, tiek remontēts bērndārs, tiek remontēts šis, ir zināma mērā tāds karstākais laiks. Protams, kā es teicu, varbūt tās nav tas vienkāršākais laiks, bet kopumā Rīgas domas institūcijas tiek ar saviem darbiem galā. Kāda ir atbilstība tam plānam sākotnējiem, ja mēs pēc termiņiem skatāmies, nu ar Brasa tiltu tur bija tāda drusku vies arī saspringšana, lai varētu vismaz vienu tramvaju joslu atvērt Meža parkā notiekošo dziesmu deju svētku pasākumu dēļ. Kā ir ar pārējo ļoti daudzo tiešām būtisko satiksmes mezlu rekonstrukciju arī? Nu, faktiski tas, kas ir plānots šajā gadā, es gribu ticēt, ka arī izdosies šos darbus pabeigt, skaitā arī Brasa pārvadu pabeigt līdz būvdarbu sezonas beigām. Es nevaru teikt, ka kādā vietā šobrīd būtiski kavējās termiņi. Finansējums? Pašlaik pielemtais, atvēlētais? Jā, šajā gadā šādiem institūcijas darbiem ir būtiski lielāks finansējums un atbilstošiem finansējumam arī mēs strādājam. Es domāju, atbilstīgi inflācijas izmaiņām vai nav kaut kāda sadārdzinājuma, kas neparedzēta bijuši un šobrīd arī draudz sarežģīt vai apdraudēt? Nē, man arī cībā nav šādas informācijas. Un tas atkal ir satiksmes departaments vai šobrīd tur, teiksim, kaut kāda uzraudzība ir stiprāka? Jā, protams, ņemot visus šos pārkāpumus, pārmetumus vērā arī šajā mēnesī, kamēr šie divi kungi bija atstādināti, pagaidu vadība arī izstrādāja korektīvās darbības, tā skaitā uzlaboja kontrolas sistēmu, izstrādāja procedūras, kādā veidā mēs varam pārliecināties, ka šis asfalts ir ieklāts, un mēs varam pārliecināties par apjomu, tāpatās arī sistēma tiek izstrādāta, kā mēs varam pārliecināties, ka atbilstoši izcinojumi tiek piemēroti, un, protams, jāturpina strādāt pie tā, lai arī šie lielie darbi tiktu veikti pēc iespējas par izdevīgākām cenām, nu par tādām cenām, kas ir tirgu, nevis citām. Jā, tas, ka satiksmes departaments un tā darbība nonāk tādā publiskā zem publikas vērtēšanas lupas ik vienā sezonā, vai tā būtu ziema, kad ir jātīra ielas, vai rudens, kad ir tumšais laiks un atstarojoši stabiņi ir no svara, vai vasara, vai pavasars, kad ir bedrīšu lapīšana. Ja par ziemu runājam, nu, te pat arī būs diezgan veikli un nepanāmi laiks paiet, kā mēs zinām. Kā šajā sezonā gaidāms ar ielu? Un arī ietvi tīrīšana, kur pamainījās šie nosacījumi organizēt darbus. Jā, varam vasarā par ziemu nekaudrējieties. Jā, nu, tas ir, ka ragavs jātais vasarā, rati ziemā. Ne, protams, ka domes deputāti lēma pagājušā gada rudenī par to, ka mēs pārējām uz centralizētu ietvi tīrīšanu. Pagājušā gadā tas bija Rīgas vēsturiskais centrs, ko pašvaldība uzņēmās pat tīrīt. Šobrīd šajā nākamajā sezonā šis apjoms palielināsies attiecīgi gar veselu virkni ielu. Tie ir vēl vairāk 100 km, kas nāks klāt. Un faktiski mēs gatavojamies tam, un es esmu pārliecināts arī, ka būsim gatavi. Tā kā budžeta ziņā arī? Budžeta ziņā, protams, ka tas ir iebudžetēts, un nu, līdzekļi tam ir paredzēti. No iepriekšējās ziemas arī kaut kas pārspēlējams ir uz nākamo, tā kā sniega nebija tik daudz, es pieļauju, kā iepriekšējos gadus. Nu, mēs to saucam par ikdienas uzturēšanas budžetu, un attiecīgi tas ļauj varbūt tās vairāk līdzekļus novirzīt citām ikdienas uzturēšanai nepieciešamajām vajadzībām, jo kopumā jau ielām vienmēr ir piešķirts nepietiekams apjoms. Finansējuma, un šis parāds viņš jāsāk atdot, un tādēļ ir labi, ka katru gadu domas deputāti arī budžetā lem par to, ka ir lielāks finansējums tieši šiem ielu remontiem un uzturēšanai. Noviegumā gribu jums pajautāt par tādu vēl ar vienu, jo projām jau pusotru gadu aktuālu lietu par bēgļiem no Ukrainas. Kā šobrīd, vai Rīga tiek galā ar pieprasījumu, vai tas ir audzis, vai būtiski samazinājies? Jā, šis pieprasījums ir mazāks. Dienā tie ir apmēram, nu, iespējams 20-30 jauni bēgļi, kas nāk klāt, bet katru dienu tie ir vairāk simti Ukrainas bēgļi, kas izmanto mūsu Ukrainas atbalsta centra pakalpojumus. Šis apjoms kopumā, protams, ir mazinājies, bet mēs atbalstīsim Ukrainas bēgļus tik ilgi, cik tas būs nepieciešams. Iespējas izmitināt viņus, es domāju, arī tīri no pieejamās infrastruktūras, no telpu viedokļa. Šobrīd tas pīķis ir sen garām. Jā, varbūt tās pirmie mēneši tas bija grūtāk, ņemot vērā to, ka mēs varbūt tās nebijām pieraduši pie tik liela apjoma, bet pielāgojāmies un attiecīgi ar telpām arī šobrīd, un arī faktiski mēs neredzam, ka būtu problēma.